149. psalmā ir rakstīts 149. psalom. Aleluja, dziediet tam kungam jaunu dziesmu. Aleluja, poici novoju piesmi. Viņa slavu svēto draudzē. Для его славы в церкви. Потому мы здесь собрались. Прежде потому, что собрались то, что мы любим Бога. Знаете, мы каждый любим, как умеем. Citreiz cilvēkiem gribas salīdzināt sevi ar citiem. Иногда людям хочется сравнить себя с другими. Liekas, ka, tas mācītājs vai tas mans mājas grupiņas vadītājs noteikti mīl stiprāk. И кажется, в группе лидер или пастор любит больше. Vai tur māsa vai brālis droši vien mīl stiprāk un es tāds любит больше Бога. Tāds niecīgs un nožēlojams. Я так никакой такой Бога так не люблю сильно. Tā nevajag tā domāt. Не надо так думать. Хорошо, vajag iet un viņu meklēt, un просто надо идти жаждать, искать его. Не надо себя. Jo man ļoti labi Aleksejs pateica. Мне очень хорошо Алексей сказал. Šodien vakar viņš man teica, vakar šodien сегодня говорил. Tāsaka, простым вардем nepieliec tik ātri. Мне просто не так. Kad es par sevi slikti runāju, viņš man teica, kāpēc tu par sevi slikti runā? Муж говорит, почему ты так плохо о себе говоришь? Viņš saka, tu saproti, ka tu aizvaino svēto garu. Ты понимаешь, что святого духа. Un es taču to zinu. Bet tas vienkārši tik automātiski. Я просто автоматически. Brīžam es pasaku, но es nevaru to, un es. Я иногда говорю. Jo es esmu tāda un tāda. Я вот такая и такая, но не могу больше. Un Dievs runā caur cilvēkiem. Бог говорит через людей. Un viņš saka, nenoniecini sevi. Не надо тебя. Tāpēc, mīļie, es gribu šodien īpašu uzmanību. Īpašu uzmanību vērst uz to, ka Bībelē ir neskaitāmas reizes rakstīts, ka mēs esam svēti. Ne svēti tāpēc, ka mēs būtu kaut ko izdarījuši tā. Mūsu Dievs ir svēts. Наш Бог святой. Он виньж дзиво мусос. И он живет в нас. Лидер то мы сесам святы. И так и выходит, что мы святые. Мы же венка, что с пазами боя пьянем. Нам просто надо это принять. Ка мы с несам. Что мы не ничтожество. Земи, ка мы с несам нецибас. Бет ка мы сесам святы. Нам надо принять, что мы святые. Патайцоties виньям. Благодаря ему. Un tālāk ir 149. psalms 2. pants. Ir rakstīts, Izraels, lai priecājas par savu radītāju. Es iztulkošu uzreiz, man vienkārši priekšā ir, lai tu nemokies. Daraduice Izraeļ svajamu sasdaceļu, un cijānas bērni, lai līksmo par savu ķēniņu. Un ļudzi Siona da vazļikujut a svajom cariem. Vienkārši, es arī kādreiz apsēžos vienkārši mājās, krēslā un domāju, kāda žēlastība ir pār manu dzīvi. Nepelnīta, milzīga, vienkārši, un pār mums visiem viņa ir. Mums galvenais to apzināties. Vienkārši gribas teikt paldies Tev, mīļais debesu tēti. Paldies Tev, mīļais debesu tēti. Neskatoties uz mūsu vāju un nespēku. Neskatoties uz kritieniem, klupieniem. Dievs ir uzticams. Viņš nedara tā kā mēs, kad mēs kādreiz pagriežam muguru viens otram. Jo mums nav izdevīgi. Viņš vienmēr ir blakus. Viņš vienmēr gatavs savākt aiz mums. Viņš vienmēr gatavs mūs pacelt, mūs iedrošināt. Viņš nekad mūs nenosoda. Ja mēs domājam slikti,
Если мы думаем плохо, ja mēs думаем kādas grēcīgas domas, плохие о грехе думаем, когда... Piemēram, ja mēs pastāmies, ну, vīriets pastās uz sievieti ar iekāri. Если мужчина посмотрит на женщину с вожделением, Jēzus saka, tu jau esi laulību pārkāpis savā sirdī. Un ko dara Dievs? Viņš nesaka, oj, nu kā tad tu tā? Он не говорит, ну как ты так мог? Viņš nostājas pret to domu, nevis pret tevi kā cilvēku. Бог против этого духа. Этой мысли. Этой мысли. Jo tā bija doma, tāpēc arī Dievs saka. Не против тебя, но против мысли этой о грехе. Tāpēc arī Dievs saka, kad... Katru domu, kas jums nāk pārpildīt. Потому и Бог говорит, каждую мысль, которая приходит к вам, думайте об этом. Sagūstiet, pliņājiet paklausībā Kristum. Pliņājiet paslušanie Kristu. Paslušanie Kristu. Tāpēc, kad šīs domas, viņas sākumā ir mazas, niecīgas. Sначала маленькие задумки. Beigās viņas var pāraut grēkā. Дальше это уже большой грех превращается. Tas sākas no vienas mazas domiņas. Так и начинается грех с малого. Tāpēc, un ko Dievs dara? Viņš nenostājas pret tevi kā pret cilvēku. И Бог не против тебя как человека. Viņš pret to domu. Он против этих мыслей. Un vienkārši, es vienkārši šodien gribu teikt, kad Nekad nešaubieties par Dieva mīlestību pret jums. Сказать, никогда... Nekad nešaubieties par Dieva labestību. Бог хороший, он любит вас. Не сомневайтесь никогда. Un vienmēr ziniet, ka Viņš ir blakus. И знаете, он всегда рядом с вами. Viņš dzīvo mūsos. Он живёт в нас. Kā cilvēki domā bieži vien? Как люди думают часто? Pamatā kā domā. Cilvēki, kas nevar Dievu. Viņi domā, ka cilvēks ir baznīcā. Они думают, что Dievs ir baznīcā. Бог в церкви Бог. Bet Dieva vārdā ir rakstīts, ka Dievs nemājo cilvēku rokām celtos stempļos. No Biblijā napisano, что Бога там нету, где Tas ir apustuļu darbi 17:24-28. Tur rakstīts, Dievs, kas radīs pasauli un visu, kas tanī, būdams debesis un zemes kungs, nemājo rokām celtos tempļos. Tā kā Bog sotveriaši mir i vse, čem polon un jest Gospods nebies i zemlī, to on neživjot v hramach, построенных руками человеческими. Un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā vajadzētu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. И не руки человеческие служат ему службу, ибо он никогда ни в чём не нуждается. Это он даёт всё человеку, и жизнь, и дыхание, и вообще всё. Un viņš līdzis visām tautām celties no vienām asinīm un dzīvot pa visu zemes virsu un nospraudis noteiktus laikus un robežas, kur tiem dzīvot. Бог создал сначала одного, а после него и все народы земли и определил времена и предел их обитания. Lai tie meklētu Dievu, lai tie varētu viņu nojaust un atrast, jebšu viņš nav tālu nevienam no mums. Чтобы они искали Бога, и, возможно, они устремятся к Нему и найдут Его, ведь Он так близко от каждого из нас. Jo viņā mēs dzīvojam un rosāmies un esam, kā arī daži jūsu dziesminieki sacījuši, mēs esam Viņa cilts. Ибо в Нем мы живем, двигаемся и существуем, как и сказали некоторые из ваших поэтов, ибо мы Его порода. Redziet, mīļie, Ja cilvēks vien saprastu, ka viņam ir iespēja šodien dzīvojot uz šīs zemes. Cilvēk poņēl, što u njego jest dzīvot ar Dievu sevī. Štob on žil vnutri, što jest Bog. Kad Dievs nav ikonās, kad Dievs nav baznīcās. Što Boga nietu v cerkviach, v ikonach. Nu, vienmēr sakot ēkās, priekšmetos, Что там Бога нету в домах. Bet,
ka viņš ir tik pieejams, ka viņš dzīv, grib dzīvot pats tevī. Он доступен, он хочет жить в тебе. Un šī būšana ar viņu kopā, šī, nu, tā draudzība ar viņu, viņa ir neierobežota vispār. И эта дружба, она не ограничена с Богом. Длительность не Tie, kam ir patiesas attiecības ar Dievu, saprot, par ko es runāju. Tu esi ar viņu kopā. Отношения с Богом, интимные, Vienkārši ir, tur ir brīvība, tur nav. Там есть свобода. Tur nav noteikumu, tur nav likumu, ar ko visi Dieva bērni ir sabiedēti ar likumu, ar tev jādara tā, tad tu būsi svētīts. Ja tu tā nedarīsi, tu būsi nolādēts. Patiesās zakona. Tam nietu zakona. Patiesās attiecībās ir brīvība. Vistīnih atnašenjih svoboda. Slāva Tev, kungs. Slāva Tev, Jēsus. Mēs vienkārši slavējam Tevi par Tavu labestību. Skļaļājam Tevi. Par Tavu žēlistību. Mēs lūdzam Tev šodien jaunu brīvību, būt kopā ar Tev šovakar. Paldies, ka Tu esi šeit. Paldies, ka Tu vienmēr esi šeit. Lai kā mēs Tevi kādreiz īpaši aicinātu, Tu jau esi šeit. Как бы жаждем и зовем, но ты всегда уже здесь. Ту я веси шейт, йо ту эси мусос. Потому что ты в нас. Тапец, милие, Дева бэрни, святые, изредзетые, думают пар себе та. Думаете о себе, Mums tik ilgi ir stāstīts un mācīts, ka mēs esam так много учили, nekam что мы недарīgi, un ka mums tik īpaši jāizpelnās Dieva žēlistība. Нам так надо стараться, ka tas ir tik grūti izdarāms un, nezvai kāds vispār no tūkstoša to varēs izdarīt. Tie ir meli. Tie ir meli. Tu šodien jau esi ietērts viņā. Ja tu tam tici un ja tu pieņem Dievu vienkārši sevī. Priņemiem sebe Boga bolši. Tad vienkārši Tur nav nekā sarežģīta. Там ничего Un es saprotu, ka tas nav tik vienkārši, varbūt, kā es runāju, jo tas, kas ir salikts mūsos, mūsu domāšanā, mūsu smadzenēs, tas brēds, tas visam tam pretī. Это понимание, она не сразу принимает. Bet es ticu, ka mēs visi Но я верю, что мы Cits lēnāk, cits ātrāk, mēs ejam no tālā. Mēs ejam pilnīgajā brīvībā. Mēs ejam v svobodu. Jo tu esi svētā gara templis. Потому что в тебе же ты храм, храм Святого Духа. Храм. Tu esi šeit, mūsu vidū tu, tevi pielūdzam un slavējam. Savus darbus darītu, tevi pielūdzam un slavējam. Tu esi šeit, mūsu vidū tu, tevi pielūdzam un slavējam. Tu esi šeit, savus darbus darītu. Un slavējam Tu esi ceļā radītājs brīnumu veicējs Gaisma šai tumsā mans Dievs Jā, tas esi Tu Tu esi ceļā radītājs brīnumu veicējs Gaisma šai tumsā mans Dievs Jā, tas esi Tu Tā
Tas brīnumu veicējs, gaisma šai tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šai tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi šeit, kad tu sēdi. Šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi tu. Tu esi ceļa radītājs, brīnumu veicējs, gaisma šeit tumsā, mans Dievs, jā, tas esi. Tad, ja es nejūtu, tu nerimsties, nerimsties strādāt. Tu nerimsties, nerimsties strādāt. Tu darbojies pat, ja es neredzu. Tu strādā pat tad, ja es nejūtu. Tu nerimsties, nerimsties strādāt. Tu nerimsties, nerimsties strādāt.
Дети Божьи, мне для вас слово. Каждому здесь, может быть, как нужно будет. Dievs grib pateikt vairākiem no jums, bet kādam īpaši. Хочет сказать особенно одному или Dievs saka, Бог говорит, es darbojos tavā dzīvē. Я делаю в твоей жизни. Pat ja tev liekas, ka viņš to nedara, даже если тебе кажется, что там ничего не происходит, nemainās, обстоятельства кажется, liekas, не меняются, nepareizi, может быть, сделай что-то, кажется, не то, что надо. Liekas, тебе кажется, kad būs izmaiņas, kad būs pārmaiņas, когда будут изменения, нету, ir jau 2020-ais, уже 2020-ais год, но не происходит то, что я ждал. Bet Dievs saka, но Бог говорит, tev nav vienmēr тебе не надо всегда jāredz. Это видеть. Un tik līdz tu sevi ielaid šīs domas, nosodošās domas, если ты осуждение в себе принимаешь, ka tu neesi kaut ko izdarījis līdz galam, что ты что-то не то сделал, что надо было. Tāpēc Dievs tavā dzīvē šodien nestrādā. Кажется, может быть, не делает ничего Бог в моей жизни. Tā tu atkal pamazini Dievu sevī savā dzīvē. Тогда ты ограждаешь Бога в своей жизни. Šīs te nosodošās domas, viņas bieži vien nāk no velna, no sātana. Это осуждение идёт от сатаны. Citreiz tavs prāts vienkārši saka tev to. Иногда даже твой ум говорит что-то не так. Jo neviens. Никто. Kas nav izgājis visu ceļu. Кто не прошёл весь путь? Neieraudzīs to Dieva pēkšņo atbildi savā сразу dzīvē. Не увидят ответ от Бога. Kā tad, ja tu iziesi visu ceļu? Как тогда, если ты vienkārši, tu esi varbūt kādā 60. Kilometrā šobrīd. Es garīgi runāju. Vienkārši nostās domas, kad просто tu neesi kaut ko izdarījis, un ka tev что-то не так, ты делаешь. Ka tev kaut kas īpaši tagad jāizdara, lai Dievs darbotos tavā dzīvē. Tavs vienīgais uzdevums, tas gan ir jaunāmen,
ir mīlēt un meklēt viņu no visas sirds. Ja tev tas ir, ja tev tas ir, tu vari būt pilnīgi mierīgs. Тогда можешь быть спокойным. Cik reizes pie manis nenāca как много, kaut kādas manas domas tоже, vai domas no приходили от внешнего no tumsas pasaules. Viņa teica, tu neesi izdarījusi visu. Tu neesi izdarījusi visu. Были. Ты не все сделала. Un tad es sāku domāt, es prasīju Dievam, kā мысли, tas ir. Я Богу спрашиваю, ну как это? Ничего не сделала. Teica, izdari vienu lietu. Он говорит, сделай только хоть одно дело. Vai pareizāk sakot, tev jādara tikai viena lieta. Pravilnie skazāt, только одно тебе надо делать. Tev jāatrod mani, jāmeklē tebe, mani. Надо найти меня, ja искать меня. Un viņš saka, un tu to dari. И ты это делаешь. Tad visi kārtībā. Тогда все в порядке. Pēc tam viss pārējais sāk notikt. Viņš потому, все остальное griežas. Начинает осуществляться, как колесо. Ja, tavs Dievs, tavs glābējs, tev ir numur viens. Esi pilnīgi mierīgs. Успокойся, все в порядке. Arī, ja tu esi ceļā uz to, если ты даже в дороге, ja šobrīd tava dzīve tiek attīrīta no kaut kādiem melkiem, no kaut kādām lietām, ja Dievs tev ņem nost, varbūt svētais gars kaut ko uzmanā darīt, tad esi mierīgs. Tas ir viss process, kurš ir jau iekļauts Dieva lielajā plānā katram cilvēkam. Un viss populārākais, ko дара христиши, они себя носят, вайну, не пьют. Христиан себя очень осуждает и не принимает. Сопротивление, мне кажется, я не говорю про слинку, мы шобрид. Я не говорю, что это не хочется делать. Я ту виню мегле. Если ты ищешь Бога, куч тебя обсудзес. Кто тебе Ja tu viņu meklē, kā если vien tu māki šodien, умеешь, neskatoties uz savu kaimiņu, neskatoties savu mācību, kā vien tu māki, jo katram ir savs, mēs dzīvām brīvībā, nevis likumā. Nav divu vienādu attiecību ar Dievu, nav šīs formas, lai šīs formas tiek izārdītas. Katram ir savas attiecības ar Dievu, un katram tām jābūt pirmajā vietā, un katram tās ir savādākas. Каждого иначе. Nekad manas attiecības ar Dievu nebūs tādas, kā ir Valentīnas attiecības ar Dievu. Nekad tas nebūs. Dievam ir citas sarunas ar Valentīnu, citas sarunas ar mani. Mēs vienkārši, lai ienāk brīvība, brīvība šajā vietā. Darbojies pat, ja es neredzu, tu strādā pat tad, ja es nejūtu. Tu nerimsties, nerimsties strādāt, tu nerimsties, nerimsties strādāt. Tu darbojies pat, ja es neredzu, tu strādā pat tad, ja es nejūtu. Tu nerimsties, nerimsties strādāt, tu nerimsties, nerimsties strādāt. Tu darbojies pat, ja es neredzu, tu strādā pat tad, ja es nejūtu. Nerimsties, nerimsties strādāt, tu nerimsties, nerimsties strādāt, tu darbojies pat, ja es neredzu, tu strādā pat tad, ja es nejūtu, tu nerimsties, nerimsties strādāt, tu nerimsties, nerimsties strādāt, tu darbojies pat, ja es neredzu, tu strādā pat tad, ja es nejūtu, tu nerimsties, nerimsties strādāt,
Atmaskotas šajā pat brīdī. Разоблачает Бог всякую ложь в твоей жизни. Dievs ir nomodā 24/7. Бог не спит, он круглосуточно о тебе заботится. Ne tikai par tevi. Не только о тебе. Arī par tavu namu. И про на твой дом. Arī par taviem mīļajiem. Твоих любимых, kas varbūt vēl nav viņu pieņēmuši, которые даже tev liekas, tas ir bezcerīgi. Иисуса еще. Кажется, это никогда Vēlns не случится. Чукс, tas nekad nenotiks. Сатана говорит, это никогда не случится. Vēlns tev saka,
ко ты цери, ко ты тици? Что ты там? Не будет. Он тешам, то катру дену редзи то ситуацию, он тебе лекс тешам, лайкам та и... каждый день видишь, разве что-то будет меняться? Ты ир мели. Это ложь. Tāpēc, ka Dieva vārdā ir rakstīts. Tāpēc, ka Božiem slovē napisana. Līdz ar sevi tu izglābsi gan sevi, gan tos, kas ir ar tevi. Čiris sebā. Tur ir rakstīts daudz apsolījumu, ka tu un tavs nams kalposiet tam kungam. Tu i tvoj dom būdzit dļa Boga. Tur ir rakstīts, ka ja tu kalpo, ja tu esi mans, es rūpēšos par visu, kas ir tavs, tas ir tik vienkārši. Tāda ir tava sirds, mīļais debes tēti. Отец Небесный, это такое твое сердце, любящее, любящее. Tik mīloša un laba. И такая хорошая, любящая. Tik pievelkoša, tik... Она так привлекательная, привлекает. Tā pievelk kā magnēts. Как магнит привлекает. Šī neprātīgā, neizprotamā mīlestība. Непонятная любовь. Kas ir tavā sirdī pret mums cilvēkiem. В твоей жизни. Pret katru. Просто вложи в наши сердца, Бог. Потому что ты такой любящий. Ты такой любящий. Ты надежный. Ты такой надежный. Ты надежный. Ты такой надежный. Tu esi uzticams. Neviens mats no manas galvas nenokrīt bez tavas sirds. Neviens volas neupadzot bez tvai... Ты все знаешь. Saki sev. Говори себе просто. И savā ikdienā, ka tu esi svēts. Что ты святой. Sākumā tavs prāts protestēs, viņš tev uzreiz uzrādīs dažādas apsūdzības. Ум твойs сначала будет протестовать, но просто не думай об этом, говори это. Святой. Ja tu sāksi saukt sevi par mīļoto Dieva meitiņu vai mīļoto Dieva dēliņu, viņš uzreiz sāks protestēt. Viņam būs daudz argumentu. Turpini tam ticēt un turpini stāvēt tajā. Ka tā ir patiesība, kas rakstīta Bībelē. Turpini ticēt tam, ka tu esi svēts. Просто верь, что ты святой. Jo Dievs, kas dzīvo tevi, ir svēts, un automātiski tu esi svēts. В тебе ты автоматически становишься святым. Tas nav mūsu īpašais nopelns, tas ir Jēzus īpašais nopelns. Это не мы заслужили, это Иисус заслужил. Jo vienkārši stāv rakstīts, un tu vari to teikt vēlam, stāv rakstīts, ka es esmu taisnots Jēzus asinīs. Что я правдан, ka es esmu pilnīgi tīrs. Иисусе, я чистый. Полностью чистый. Vai tiešām... Правда ли? Mums vairs nav neno kā jāatbrīvojas, un tā... Nē, mēs visu laiku iesim šo svētapšanas procesu. Bet saprotiet, mums ir tik grūti saprast to, ka Dievs jau redz mūs svētus, jau Viņš redz mūs caur Jēzu Kristu. Tad, kad Viņš skatās uz Rutu šobrīd, Viņš redz Jēzu, kuru viņa ir pieņēmusi. Tāpēc viņa ir svēta. O, Kungs, tiešām maini mūsu domāšanu. Меняй наше мышление, Бог. Maini mūsu domāšanu. Меняй. Tiešām atjauno mūsu prātu. Atjauno mūsu prātu, mans Dievs. Наши мысли. Ieved mūsu brīvībā. Vedzi nas. Ieved mūsu brīvībā, Dievs. Thank you.
Приведи нас в свободу. Es tiešām lūdzu šobrīd, lai šī te Dieva bērna identitāte tiek atjaunota. Božih detei, ona vastanovilas by. Mīļie, ja vien mēs visi saprastu, kas mēs esam patiesībā, ka mēs esam dēli un meitas, mēs jau šodien staigātu milzīgā Dieva spēkā. Bet tāpēc, ka mēs to nesaprotam, mēs to nepieņemam. Un velns vēl pacenšas, lai tikai mēs ilgāk būtu bāriņi un justos atstumti un nepieņemti. Un tev iekšā vēl kāda balss saka no tavām. Тебе голос говорит еще. Сака, я, та, да, да, так и есть. Ты не есть пилнингс. Ты не полноценный. Я вен тешам Дева драудзе. И это та я спека, кас виня рдота. Чтобы Божья Церковь Цаур вошла Jezu. Бы в эту силу через Иисуса Христа полностью. Это знак. Не повелк, мы по то рунаем, по то руна. Мы говорим об этом. Христиеши виса пасалле. Христиане, не даром это. Мы же как жяля у ящим парвертику процессом. Преобразиться. Преображаться. Та сир еспеемс. Это возможно. Это произойдет. Я верю. Мы каждый увидим. Дева бэнис тега милзига, дева спека, он обзинас. То спеку, кас виньем ир дос. И знают силу, не только обзинас, не только bet arī pielieto to, но живут в этом уже, в этой силе Божьей. Tas ir tas, kas mums, uz ko mēs ejam šajos pēdējos laikos. Куда мы идем, в чем мы идем в последнее время. В силе, чтобы понять полноту силы, двигаться в Боге. Слава Тебе, Кумс! Слава Тебе! Tāds esi tu, tāds esi tu, tāds esi tu, tāds esi tu, Jēzu. Просто любимые вместе сейчас в это. Мы каждый раз вместе с того явно. Будем рваться в это новое. Что Бог нам приготовил. В это новое, которое хочет нас вести Бог. Меняйте свое мышление. Это очень трудно. Трудно. Bet tas ir iespējams. Но это возможно. Tas notiek ar mani, tas notiks ar jums. Tas notiek Dieva klātbūtnē, kad mēs slavējam, un mēs zinām Viņa vārdu, un mēs to pieņemam ticībā savā dzīvē. Ved mūs uz jauno Dievs. Ved mūs uz jauno. Maini mūsu domāšanu. Dod mums spēku iziet no vecā. Nokratīt visu veco raugu.
Tiešām atteikties no visa vecā. Jo ir rakstīts, ka napisana. Raugs saraudzē visu mīklu. Ja tevī vēl ir vecais, tad raugs tevī nevar tikt ielikt ta jauna mīkla, tāpēc ir tik svarīgi iziet no vecā. Ja starajā, tad nemožeš vīci. Tāpēc Dievs, ved mūs jaunajā, ved mūs jaunajā, ved mūs jaunajā. Maini mūsu domāšanu. Viņai našu mušļaņiem. Ved mūs brīvībā, Dievs. Dod mums spēku, rauties uz priekšu, rauties. Kāpēc mums vajag spēku? Tāpēc, ka tas nav tik viegli. Ja dažreiz viss tas vecais, viņš ir kā pielipis. Tu viņu redzi visur, bet tev jau viņš sāk riepties. Un Dievs saka, uz jauno man ir mans bērns. Es esmu ar tevi. Uz jauno. Uz jauno līmeni attiecībās ar viņu pirmām kārtām. В отношении с Богом, новый уровень. Lai nāk tiešām jauns līmenis draudzē. Новый уровень. Lai nāk jauns līmenis attiecībās ar Dievu. В отношении с Богом. Lai viss vecais apnīk, lai visas formas un likumi vienkārši netiek vairs pieņemti, lai sāk mūsu smadzenēs mūsu domās rasties jauna domāšana. Novai mušļējai našu galvā. Par to, kas mēs esam viņā. Kto mēs var kristēt. Dievs, lūdzu, izsūti savus eņģeļus. Dod savu spēku. Dod savu žēlastību, iet jaunajā.
Vārds roka nozīmē svētā gara elpa, svētā gara vējš.
Это означает мусу дзивес. Святого Духа ветер. Лай шис руах, кас дара дзиву. Это руах, который делает тебя живым. Шис руах, тас ир дьева дзиву дарошай спекс. Это сила, делающая... Кас аукшам цель мироньюс. Которые... Kas dara brīnumu lietas šajā pasaulē. Удивительные дела делает. Un tas pats tiks darīts tavā dzīvē. И это в твоей жизни будет сделано. Сделано. Vienkārši es gribu teikt, я хочу сказать, ka tad, kad cilvēks vai draudze iet uz jauno, когда люди или церковь идут в новое, tas nav viegls laiks. Это непросто. Tas galīgi nav viegls laiks. Это не просто так. Jo neviens nestāv ar karogiem un Никто... nevicina mums un saka, nāciet, nāciet un palīdz vēl mums. Никто ни руками не машет и не говорят. Tieši pretēji. Это все напротив. Ir milzīga pretestība. Большая. Un kā tas izpaužas? Как это? Tas izpaužas tā, ka tev ir grūtības dzīvē. Trudna в жизни. Ka tev ir dažādas lietas, kuras tu nebija plānojis. Tās vienkārši ir tavā dzīvē. Un tev ir grūti. Tas var izpausties dažādi, kā kuram. Citam tā ir veselība, citam finanšu trūkums, citam kaut kādas attiecības, kaut kas vēl. Citam vienkārši nenosakāms spiediens. Citam tas var būt kaut kādas lietas, kuras tu... Atceraties, ka Dieva vārdā ir rakstīts. Вспомните, что написано в Библии. Nebrīnaties par bēdu karstumu jūsu vidū. Не удивляйтесь, что будет трудно и не так весело. Kas ir tas bēdu karstums? Tas ir tas, ka tev ir grūti. Что это, когда тебе очень трудно. Katram tas var būt savs. У каждого может быть caur ko ir jāaiziet, caur ietu gribi. Через чего надо выйти. Būt Dieva. Если ты хочешь быть Божьим. Jaunajā vietā, ko viņš tev ir sagatavojis. Tam, kde on для тебя сделал. Jo Dievs grib, lai tu nobriesti, lai tu tiec norūdīts. Katram tas ir pēc sava līmeņa, pēc garīgā vecuma. Utvirdīlse vi. Это у каждого свой уровень. Bet, ja tu turēsies pie viņa rokas, ну, если ты будешь держаться, vienkārši tu zināsi, ka viņš ir tavā dzīvē, lai kā arī es jūtos. Viņš ir tavā dzīvē un viņš izvedīs tam cauri. Bog tika vybidzīt iz etavā. Thank you.
Мы просто лаужим шобрин цаурис гора.
attiecībās, lai nāk brīvība mūsu ģimenēs, lai nāk drosmes gars, lai nāk spēka gars, sili Božie, lai nāk gudrības un atklāsmes gars. Brīvība, brīvība, brīvība. Mēs lūdzamies Tev par visām novada skolām. Mēs moļamies ar skolām. Par visām skolām, par katru bērnu, kas iet šajās skolās. Un īpaši mēs Tavās priekšā nesam savus mīļos bērnus, mazbērnus. Dievs, iedec savu gaismu spožāk viņos. Iedec savu gaismu visās skolās, visos bērnu dārzos. Lai nāk tavs rok, jo bērni ir īpaši atvērti tavam garam. Dievs, dari savus brīnumu darbus pie jaunās paudzes. Tā ir mūsu nākotne. Dievs, dari, mēs lūdzam Tevi. Dod mums gudrību. Kā viņu saucinās, kā viņam palīdzēt atnākt pie Tevis. Pricīk Tebie, Bog, učinās eto. Tavs gars, lai iet pār visām skolām. Tavs gars. O, Tēvs, es tiešām ticu, ka Tu darbojies. Ka Tu darbojies pie bērniem, pie jauniešiem, es tiešām ticu Tam. Un mēs Tev kā draudze visi kopā lūdzam par šo jauno paudzi. Mēs sakam, viņi pieder Tīvai. Mēs sakam, Jēzus, asinis pār viņiem. Для тебя кровь Иисуса на них. Mēs sakam, Satan, novāc rokas no šīs jaunās paudzes. Satana, ubiri svoji lapti от новой поколения. Mēs nepieņemam to, ka viņi varētu aiziet. Что они могут идти куда-то. Tumsas ceļus. Mēs sakam, viņi pieder Dievam. Мы говорим, они принадлежат Богу. Твой дух пускай приходит. Лай тавс гарс на парви. Больше тебя. Лай тава угодь сна. Твой огонь больше. Лай тавс спек сна. Твоя сила. Пардабиска спек. Сверхъестественная сила. Спек сна дьявола. Сила от Бога. Ангели нак. Лай тави ангели нак. Твои ангелы пускай приходят. Твои ангелы. Слудзам, лудзам, тешам. Миле, Дева, льоти, льоти, ртикама, ши лукшана, пар яуно паузи. За новые поколения. Мес лудзам пар гимене, пар яуно паузи. Mēs lūdzam par Dievu spēku mūsos. Я дождусь.
церквях то же самое. Tur, kur tu esi iejaucies un postīs. To, što ty kur tev nav bijis nekāda daļa, lai nāk Dieva taisnā tiesa. Puskaļ sūt Božiņu na tebie. Atdosi visu, ko esi nozadzis. To, što ty ukrāl. Tāpat par veselību, par finansēm. Za finansēm. Es saku, atdosi visu, ko esi nozadzis. Tas tas ir krāsā. Tagad, Jēzus vārdā. Tu debes tavs dzirdi šos saucienus pēc taisnības. Tu debes tavs dzirdi šos saucienus pēc taisnības. Tu esi varens un spēcīgs Dievs, un tu sūtīsi savu atbildi. Tu sūtīsi tiesu par meli un krāpnieku, kurš apsūdz un apsūk Dieva bērnus. Tev, mīļais svētais gars, par to, ko tu šeit dari, es tev pateicos no sirds. O, Dievs, mīļais kungs, cik tu esi labs, cik tu esi labs, paldies tev. Paldies tev, mīļais Dievs, par katru vienu cilvēku, par katru vienu, kas ir šeit. Paldies tev par mūsu ģimenēm, par šo draudzi, Dievs, mīļais kungs, paldies tev par šo draudzi. Paldies Tev, Dievs, ka šeit mēs tiešām iegūstam brīvību, Dievs, mīļais kungs, ka mūsos ir šī brīvība, Dievs, satver to, kas ir teikts Tavā vārdā. Mīļais debesu tētiņ, mēs pateicamies Tev par to. Mēs pateicamies, ka mums ir šis mīļais svētais gars, kas mūsu dzen uz priekšu, kas mums neļauj palikt vienā vietā, bet kas mūs dzen uz priekšu, kas atjauno mūsu prātus. Paldies Tev, mīļais svētais gars. Es ļoti lūdzu, lai arī šodien. Lai arī šodien šeit notiek tavi brīnumi un zīmes. Pie katra viena, kas ir šeit, Dievs, mīļais kungs, lai atjaunojas viņiem attiecības ar tevi pavisam citā līmenī. Dievs, lai mēs tiešām mācamies uzticēties tam, kas ir rakstīts vārdā. Jo es ticu Tebesu Tēvs visiem apsolījumiem, ko Tu esi tur teicis. Paldies, ka Tu man esi devis šo ticības dāvanu. Un es arī šovakar lūdzu par šo ticības dāvanu savām māsām un brāļiem. Es tiešām lūdzu Tēvs, lai šī dāvana ienāk katra viena sirdī. Lai lūdzot par saviem mīļajiem, mēs tiešām lūdzam un ticam tam, ko Tu esi teicis, ka caur Jēzus brūcēm mēs esam saņēmuši dziedināšanu. Ka visas mūsu vainas ir uznestas pie krusta, Dievs. Ka Tu mums esi devis šo dziedināšanu, ka Tu mums esi devis šo brīvību. Dievs, lai šis vārds nostiprinās katrā. Un es arī šajā brīdī lūdzu par visām šīm vajadzībām. Un apklāju visas šīs vajadzības ar Jēzus svētajām asinīm. Un es ticu, Dievs mīļais, ka katrs saņem savu dziedināšanu. Katrs lūgums tiks apmierināts, kas šeit ir rakstīts. Es lūdzu, Dievs mīļais, Debesu Tēvs, arī par visiem tiem cilvēkiem, kas skatās.
Я молюсь о всех, кто будет смотреть потом эту запись. Святой Гарс дарбуется с виньем. Пускай Святой Дух приходит к ним. Vai svētā gara gaisma ieiet viņos. Svēt Svētovo Duha pridot k ņem. Vai tiek izārdīti šie prāta šķēršļi. Pускай будет истреблены всякие замыслы. Ko Sātans viņiem melo. Что Сатана врёт, что врал он. Lai viņi tiek izārdīti jau šajā pašā brīdī Jēzus Kristus vārdā. В этот же момент всё истребилось во имя Иисуса Христа. Es ticu tev, mīļais. Я верю, Отец, любимый. Ka daudzi caur šīm tiešraidēm vai ierakstiem. Я верю, что многие через эти записи saņem šo svētā gara pieskārienu. Просто почувствует прикосновение Духа Святого. Un es ticu, Dievs, ka viņu sirdis tiks atraisītas. Я верю, что их сердца будут открыты. Jo šie Sātana meli būs atklājušies. Что ложь сатаны будет просто открыта. Un viņi sapratīs, ka viņu dzīves kungs ir Jēzus. И они поймут, что есть Иисус, и Он Господь. Un ka viņš ir atdevis par viņiem savu dzīvību. И что Он отдал жизнь за них. Ka viņš mīl viņus. Что Он любит их. Ka viņš gaida viņus. Что Он ждет их. Lai viņi atver savas sirds durvis Jēzum. Чтобы они открыли свои сердца Иисусу. Jēzus ir labs. Иисус хороший. Jēzus ir mūsu glābējs un pestītājs. Иисус наш спаситель. Viņš ir mūsu mīļotais draugs. Он наш друг. Viņš ir mūsu vecākais brālis. Он наш старший брат. Viņš nekad no mums neatkāpjas. Он никогда не отступает от нас. Uzticieties Jēzum. Просто верьте ему. Vienkārši meklējiet Jēzu. Просто ищите его. Meklējiet, sauciet tad, kad jums ir grūti. Zavīti, kad vam trūdna. Zavīti. Saki, Jēzu, ienāc manā dzīvē. Gavari, Jēzus, vai dzīv maju žizni. Ienāc manā sirdī. Vai dzīv maju sirdze. Un piedot visus grēkus, ko es esmu darījis. I prasti vse grehi, kuri ja delal. Vienkārši sauciet uz viņu šādā veidā. Просто вот так молитесь ему. Un jūs viņu tur pat saņemsiet savā istabā. И он придет там же, где вы сидите, в вашу комнату. Viņš neatteiksies no jums. Viņš jūs samīļos tajā pašā brīdī. Никогда не откажется от вас. Он вас хочет утешить и... Viņš grib jums dot labāku dzīvi. И хочет дать вам лучше жизнь. Vai jums nebūtu jāmokās? Чтобы вам не надо было мучаться. Atkarībās. В всяких зависимостях. Lai jūsos nebūtu šī rūgtuma. Чтобы вас не было горечи. Pret valdību, piemēram. Например, на правительство. Jo mums ir labāk lūgt par saviem valsts vīriem, nekā viņus nolādēt. Намного лучше молиться о правительстве, чем унижать ее. Svētīt savu valdību, jūs iemācīsieties to. Надо благословлять свое правительство. Tāpēc meklējiet Jēzu un Svēto Garu, meklējiet, vienkārši meklējiet. Tomu ищите просто Иисуса и Святого Духа, просто ищите. Jo jūsu dzīves tiks mainītas. И ваша жизнь будет изменена. Un jūs būsiet kā dzīves liecības. И вы будете как живое свидетельство. Par to, ka Jēzus ir dzīvs. Что Иисус жив. Un ka Svētais Gars darbojas šodien. И что Святой Дух действует сегодня. Viņš šeit darbojas. Он здесь действует. Viņš darbojas šajā draudzē. Он действует в этой церкви. Viņš darbojas katra vienas māsas un brāļa sirdī. Он действует в каждой сердце. Viņš darbojas arī mūsu ģimenēs. Он действует в наших семьях. Lai arī varbūt mēs to neredzam, bet es ticu, ka viņš darbojas mūsu ģimenēs. Хотя мы это, если не верим, он все равно действует. Tāpēc meklējiet un sauciet uz Jēzu. Ищите и кричите. Jo tikai tur jūs dabūsiet glābšanu. Только там будет спасение. Un tikai tur jūs dabūsiet brīvību. И только там будет свобода. Paldies Tev, mīļais Tēvs. Paldies Tev par visu, ko Tu šeit dari. Спасибо Тебе, Отец, за все. Mēs mīlam Tevi. Mēs mīlam Tevi. No visas sirds mīlam Tevi. Un slavējam Tevi. Un godinam Tevi. Praslavļājam Tebe. Jēzus vārdā. Amen.
paldies Tev tās, ka Spasibo, Otec. Arī šajā vakarā mēs varam nākt Tavā priekšā un atkal stāvēt par savu zemi un par savu tautu. Можем на этом вечере молиться опять за свою землю и свой народ. Mēs tiešām pateicamies, ka Tev ir brīnišķīgs plāns šai Spasibo zemē. Spasibo za Tvoj великолепный план šeit, этой земле. Šeit tautai, kuru mēs pat iedomāties un atvert nespējam. И для этой церкви план, который мы даже не можем себе представить. Jo Tu esi brīnumu Dievs. Nu, что Ты Бог чудес. Tu esi varens Dievs. Ты великий. Un nekas Tev nav neiespējams. И Тебе ничего невозможного нет. Un, protams, mēs lūdzam vispirms par savas zemes prezidentu valdību, ka Tu viņu svētī, ka Tu viņu stipri svētī, чтоб Ты их сильно-сильно благословил. Un dod viņiem gudrību tajā, ko viņi dara. В том, что они делают. Un lai viņi arī saprotu atbildību, kas, ko viņi ir uzņēmušies. И пускай они и поймут ответственность, которая на них. Un mēs gribam lūgt arī par savas zemes ārstiem un policistiem. Также мы молимся о своих врачах и полицейских. Un piedod, ka tik daudz sliktu vārdu ir runāts arī par viņiem. И прости, Господь, что так много неправильных слов говорили о них. Un piedod katru šādu lāstu, ko mēs esam raidījuši par ārstiem, par policistiem. Прости нам просто каждое проклятие, что мы говорили. Un tiešām mēs lūdzam, lai Tu apklāji viņus ar savām asinīm, lai šis lāsts tiek salausts. Чтоб Ты окрыл их своей кровью. Un mūsu zemē tad ir visgudrākie ārsti un visgudrākie policisti. Чтоб нашей земле были самые умные врачи и политики и все другие. Un mēs lūdzam arī par tiesu sistēmu. Мы молимся visiem, kas tajā ir iesaistīti. Lai viņi ar pilnu atbildību dara savu darbu. Lai viņi taisnīgi tiesā cilvēkus, lai šeit nav nekādas korupcijas, nekādas uzpirkšanas. Tāpat mēs tiešām lūdzam arī par skolām, bērnu dārziem. Lai tā ir vieta, kur bērni netiek zamaitāti, bet tiešām, ka viņi tur jau arī zina par Tevi. Где наши дети были. Lai netiek aizliegts stāstīt par Tevi skolās, bērnu dārzos, чтоб никогда не запретили в школах, садиках рассказывать о Тебе. Un, Dievs, es arī gribu lūgt par tām reliģiskām draudzēm, kur svētā gara darbība, kad viņš dziedina cilvēkus, tiek nosaukts par šarlatānu. Где не принимает Тебя Господь. Tad nav brīnums, ka arī Jēzus tiek nosaukt par šarlatānu. Где-то обзывает богохульством, но это не... Un tiek padzīts no draudzēm, šādām draudzēm. Samo Иисуса так называли. Tad, mīļais svētais gars, aizēj tur. Дорогой дух святой, пойди там. Piemēram, sporta hallē, kur vienkārši hokeja līdzjutēji dzied himnu, Dievs svētī Latviju. Un nolaidies pār viņiem tur, un lai tur tiešām tiek parādīti Tavi varenie darbi. Mīļais, tās Tev tiešām nav nekas neiespējams. Un es ticu, Dievs, ka Tu šajā zemē darbosies tā, kā Tu nekad nekur neesi darbojies. Ka mēs iepazīsim Tevi jaunā veidā. Ka mēs ieraudzīsim Tevi jaunā veidolā. Un tās būs vareni. Un visas apkārtējās tautas redzēs, ka šai zemē Dievs kungs ir Dievs. И все народы вокруг скажут, этой земле, в этой земле Господь царствует. И мы говорим спасибо Тебе. Darīt šajā gadā un vēl tālākajā laikā mēs tiešām uzticamies Tev pilnā mērā, jo Tu esi kungs pār Latviju. Tu esi kungs pār Latviju. Un nav neviena cita valdnieka šeit kā Tu, augstākais kungs un valdnieks. Un mēs Tevi pielūdzam un slavējam un atdodam Tev visu godu. Mēs gavarim sā slava Tebie. Paldies Tev, Dievs, par vakarēdienu. Paldies par to, ka Tu dod mums to baudīt.
Katru piekdienu šeit. Каждую пятницу. Tas ir tik īpaši. Tiešām, mīļais Jēzu. Любимый Иисус, конечно, это Un ja ir kaut kādi neizsūdzēti grēki, грехи, vienkārši katrs pats personīgi tos atdodiet Dievam šobrīd. Un vienkārši pieņemiet Dieva labvēlību un žēlastību. Un šo milzīgo spēku, kas ir šajā iestādījumā, ko Jēzus pats iestādīja. Viņš teica, lūk ir mana miesa, kas par jums to tiek atdota. Lūk ir manas asinis, dzeriet tās, šis ir jaunās derības asinis. Tāpēc, mīļie, tas ir tik īpaši. Varbūt tu agrāk nekad nesapratis, kāpēc tas vajadzīgs. Tas ir ļoti spēcīgs. Dieva ierocis, ko Dievs mums ir uzdāvinājis. Tas ir pats Jēzus, ko mēs baudam. Tāpēc, mīļie, ir tik svarīgi izmeklēt savu sirdi arī pirms tu nāc vienkārši. Svētais Gars tev pateiks, ja ir kaut kas. Viņš tevi nenotiesās, viņš vienkārši tev kaut ko atgādinās, un tu teiksi, Jēzu, piedod. Un viņš tev piedos. Un tu vienkārši savienosies ar viņu, un tu jūtīsi, ka spēks tev ienāk. Spēks dzīvot tālāk. Spēks iet uz priekšu un ticēt tālāk. Spēks kalpot. Spēks mīlēt. Mēs nevaram mīlēt, ja mūsos nav Dieva. Mēs nevaram to. Tāpēc paldies Tev, Kungs, par šo vakarēdienu. Mēs Tev sakam paldies. Svētī katru, kas šovakar ir. Svētī katru, kas pēc tam skatīsies, mīļais Dievs. Paldies Tev par visu. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Paldies, mīļais slavētāji. Varam uzņemt vakarēdienu.
aicināšu jūs padalīties ar kādām lietām. Varbūt ir kāds redzējis kaut ko vai dzirdējis. Kā mums tur marīt? Nekājā. Šodien klusēsi. Ja tu klusēsi, tad akmeņi brēks. Nav nekājā. Rudīte. Klusējis vakar šodien, ja? Valentīniņ, kā tev? Sintīņ. Slava Dievam par jums visiem. Slava Bogu za vas. Es jūs mīlu. Ja vas ļubļu. Dievs arī jūs mīlu. Bog tože vas ļubit. Es ļoti lūdzu Dievam tiešām šo prātu atjaunošanu. Bogu, štub on astava navil mišlenie. Amen. Amen. Iesaku arī jums lūgt. I vam tože savietoju. Lai atjaunojās mūsu prāti. Vaznavīts mišlenie. Ja tiešām tas vecais rauks mūsos visos ir iekšā. Starai. Kā ir, kad atnāc šeieni, tad tu esi prieka pilns. Kad atnāc šeieni, tad tu esi radesnieji. Aizēj mājās. Kad atnāc domāj. Kas notiek? Što происходит? Tu jau esi jau šķīps. Tu уже... jau vairs nesmaidi, vai ne? Nesmējušsa tak. A ko Dievs grib? A što Bog хочет? Lai tāds esi visu laiku kā šeit. Tu visu vrēmē takoj radesni. Ir grūti noturēt to. Trudna. Bet es Dievam prasu. Nu, ja Bogu sprašoju. Es viņam saku, māci man noturēt to. Māci man šeit mainīt. Māci man priecāties arī mājās, lai gan redzu tur pavisam citu kaut ko. Uči miņā radovāt doma. Если я даже вижу что-то другое не то. Bet cik ir forša sajūta, ka tu tiec tam pāri, kad klasna, kad ti perešagivaješ. Tev tur apvaino, bet tu vari smaidīt. Tebe tam. Jo tu zini, ka Dievs ir tevī, kā Lelda teica, Dievs jau ir mūsos. Tu što Bog v tebe? Nu. Ты знаешь, что. Mēs taču esam droši sirdīgi. Mēs taču gribam caur sevi Dievu parādīt. Мы же хотим через себя показать. Vai ne? Tāpēc ir vajadzīga vat šī prāta atjaunošana, kad noturēt to, ka Jēzus ir ar mani visu laiku, ne tikai šeit. Un lai tur viņi runā, ko grib. Lai tur viņi izsmej. Lai tur viņi varbūt skatās lielām acīm un saka, jau, mam, tev kukū. И говорят, что ты не такая, что-то с тобой не то. Man pašai gribas viņiem pateikt, ka jums tur, jā, bet man svētais gars saka pēdējā laikā klusē. Молчи, в последнее время jo просто молчи. Tev ir jāparāda, ka tu esi ar mani, ka tu esi mainies, ka tev nevajag viņiem brēkt atpakaļ. Не надо кричать назад. Un tā, ka tu viņiem neatbrēc. И когда ты не кричишь на них тоже. Tās viņu sejas izteiksmes man visvairāk patīk. Как они Un tad es jūtos kā uzvarētāji Kristu. Чувствую себя как Jo man svētais gars māca to. Святой Дух учит меня. Protams, tas ir grūti. Protams, mēs noraujamies. Просто иногда, но не всегда так. Bet es uzreiz, man, es dzirdu svētais gars, man saka, un es uzreiz piedod lūdzu, mīļais svētais gars. Dod man savaldīties, māci man to. Учи меня просто назад не кричать. Un Dievs to dara, viņš vienkārši grib, lai mēs prasam. Vairāk esam sarunās ar Dievu. Es visiem to novēlu, visiem to novēlu. Un novēlu arī šogad vairāk Dievu vārdu studēt. Mums arī šī prāta atjaunošanās notiks caur to, ka mēs vairāk lasīsim Dieva vārdu. Jums taču ir jāizzina Dieva vārds. Mums ir jādarbina savas smadzenes.
Не та? И свой, чтобы обновлялся. Ари гариго литературу, протамс, изчерт вай ко ту ласи. Ари та ари апаласа. Лай дарботос смадзенес. Амен? Амен. Уз приекшу. Вперед. Сапратат виси. Поняли все. Лаби подумай, теж та, прац атьянуес цаур Дьеву варду, ка ту пьеньем то ілайт севи. Vienkārši. Через Слово Божие обновляется ум. Bet iespējams, iespējams, iespējams. Viss notiek. Все происходит. Sintiņ, es tev ielaikam jautāju tev. Aleksei. Ā, viņš nedzird. Skaidrs, nevar pamest kalpošanas vietu. Nu labi, tad nevienam vairāk nekā nav sakāma, ja? Draudzes priekšā. Есть. А, у тебя есть? Окей. Поехали. Тут как славяем. Ты что здесь руах? Когда мы прославляли? Средзаю, винкаши, дьявацис. Ага. Тут лилас, лёты лилас. Я просто в неделю видела... Средзаю, милостиба тогда наца. Глаза Божьи, и от них лилась шейт наца, я. Лилась сюда Божья любовь. Тапец, я скатилась, гандрис, вена... Visu laiku. Da. Es uzreiz jau iedomājos, kā tas bija. Un reāli, vairs nevaru patalpot. Reāli nakruta. Это было реально круто. Tas bija reāli. Ļoti labi. Tajā brīdī, kad Lelda teica par tiem, ka mēs, mūsos ir Kristus, Kristus, ja? Kad Lelda gavarila, što u nas Kristus. Tad es redzēju, es pilnīgi redzēju, ka viņš mums visiem stāv priekšā katram taisni, tā kā tu teici. Okolo, tad es arī to redzēju. Okolo stājā? Jā, priekšā. Kas stāvēja? Jēzus stāvēja mums priekšā. Vozļa nās stājā. Mm-hmm. Tas tā baigi pārņēma. Pirid nāmi, Isus stājā na každava, okolo každava. Labi, mīļie, lai jums svētīgas brīvdienas. Protams, tiekamies atkal svētdien šeit. Воскресенье. Paldies visiem, kas bija. Спасибо за каждого, кто пришёл, кто ищет. Šajā draudzē kopā ar mums. С нами. Lai Dievs tiešām jūs svētī, vada, sargā, apmīļo, iedrošina, paceļ, dod gudrību, dod spēku. Tā kā esiet svētīti, uz redzēšanos. Благословение, до свидания.